Divi viens, gaisā. Ček, ček. Katavs. Kā tev sauc? Labdien, mēs sazēju. Beidu. Šī atcerās, un tad varam runāt. Nevaru. Man nav tāds rotiņš. Nāc, nevar dzīvot vien. Jā, es nevar dzīvot vien. Vispirms jāierauj. Vispirms jāierauj, jā. Nu ko, varam sākt? Mēs esam atpakaļ tipiskā skrējēja studijā, jo ar jums ir Dārta un ļoti īpaša viešņa Daiga Grickus. Un tad, kas ir Daiga? Daiga ir metri no laukiem, kas ļoti ātri skrien, bet savu ātrumu viņi ir uztrenējis īstenībā diezgan interesantā veidā un interesantā vecumā. Daiga nav tipiska viegla atlēta, viņa ir tipiska skrējēja, pareizi? Tieši tā. Jā, Daiga tikai pēc 20 gadu vecuma sāka skriet. Piedalīties sacensībās un jā. Tātad, ar ko mēs varētu sākt? Es varbūt atkal nosaukšu kaut kāds tavs sasniegums, lai visi zina, kas vispār ir Daiga, kāpēc mēs viņu uzveicinājām un kāpēc mēs viņu intervējam šodien. Es pareizāk sakot, jo es esmu viena. Tātad, Daiga neskrien īsti 5 kilometrus, jo who does that? Daiga skrien vairāk. Daiga skrien 10 kilometrus, piemēram, šogad, tas ir pagājušajā gadā, noskrēja 38 minūtēs 43, tas bija Piltenē. Pusmaratonu tas noskrēja stundā 22:58, tas bija Valmierā pagājušajā rudenī. Un vienīgo maratonu pareizi noskrēja 3 stundās 22:30. Sekundes. Jā, malacīte. Nu, es tik ātri neskrienu, bet neviens tas neinteresē. Tātad, varbūt tu nedaudz, Daiga, pastāsti par sevi, no kurienes tu nāc, vai tu esi rīdziniece, un jā, kur tu mācījies, un kāds tev ir diploms, to es kapsināt. Kāds man ir diploms? Tātad, sveiki visiem. Man sauc Daiga, no kurienes es nāku, kā jau Dārta minēja, es nāku no lauku ciemata, jeb provinces, kā Rīgā ir pierasts teikt. Jā, visu savu bērnību es pavadījusi laukos, pēc tam, protams, vidusskola uz mazliet lielāku pilsētiņu, pēc tam Liepāja. Diezgan ilgu laiku augstskolas studijas viss bija Liepājā, nu un tagad jau 4 gadus esmu sevi devēju par rīdzinieci, dzīvoju, strādāju, viss man dzīve ir Rīgā. Kāds man ir diploms? Jā. Šobrīd man ir bakalaura diploms ārējo sakaru vadībā. Iespaidīgi, man nav. Man tā diploma nav. Labi, ļoti forši. Tad varbūt pastāsti sīkāk par to, kā tu uzaugi ar sportu, jo, man liekas, ar tādu ātrumu, nu, tā kā, nu, tur kaut kam ir jābūt. Tur kaut kam ir jābūt. Kas nāk no iekšām, vai tu to uztrenē jau bērnībā, vai sporta stundās, varbūt kāds tevs lānīja, un tu sāki skriet, un, jā. Ko tu skolā darīji? Ko es skolā darīju? Es vienmēr esmu bijusi ļoti aktīva, sports man vienmēr ir paticis, bet skriešu... Spirt? Kuludžu? Un spirt? Spirts īsti, tā kā nē. Ar spirtu nē, ar sportu jā. Pamatskolā piedalījos, manuprāt, visa veida sporta veidos, kādos vien varēja, pat es savu mazo augumu basketbolu spēlēju, basketbolu, futbolu. Kāds tev augums? Tautas... No skaisti, jā, bet cik centimetri? Metrs 4. Tas labākais. Labāks ir metrs 75, bet... bet jā, skriešana īsti nebija man iecienītākā nodarbe, jo, diemžēl, tajā laikā tajā skolā, kurā es mācījos, īsti nepievērs uzmanību tam, kā tu dari, kā to pareizi darīt. Protams, sporta skolotājs pamanīja, ka es skrienu relatīvi ātrāk nekā pārējie un tiku sūtīt uz visiem rajonu krosiem, bet tas bija tā, tev jābrauc, ej un skrien, un kā jau tajos, nu, tu esi bērns, principā. Tu vienkārši skrien pirmos 500 metrus tā, ka tev sirds lec laukā, un pēc tam vispār vairs nevar paskriet, un tev sāp visas iekšas, veidojās šīs negatīvās emocijas, un man tiešām nepatika skriet. Es izmantošu šo vārdu, man riebās skriet, jo tas viss asociējās ar negatīvām emocijām, cik tas ir ļoti, cik tas ir grūti. Un skriešana vienmēr palika tikai, nu, tur sporta stundām ķeksītim, sporta stundās arī visu vidusskolu, man bija 9 vai 10, nu, izcilniece. Nu, tā kaut kā,
nevarētu teikt, ka es, nu kā, es speciāli neesmu nekad trenējušies kā viegla atlētika, cilvēks normālais, kaut ko savam priekam daru, cik tās iespējas atļaut. Nu, forši. Ok, tas bija skolas laikā, Jā. Tad bija universitāte, tad kaut ko sportoji? Nu, jā, tad nāca pēc pamatskolas, vidusskola arī vēl sportoja, tad nāca augstskolas laiki, kad sports īsti nebija topā. Protams, kaut ko es tur vēl niekojos, bet tiešām niekojos. Tad bija vairāk, es sāku studēt, tad bija tusiņi, tad bija negulētās naktas. Litra bola varbūt kādreiz uzspēlē. Nu, komandas Tā ir laikā paspēlēja, jā, komandas spēle litra bolu. Un nu, tie bija tie foršie pusauģi gadi, kad sports palika otrajā plānā. Un pēc tam, pēc augstskolas, pēc bija arī aizbraukus prom no Latvijas, atgriežoties atpakaļ. Jau tā kā, nu, tas lēnām pārņēma manu dzīvi. Tā, kaut kā. Ok, un tad kas bija, jau pilnīgi nebija vidus, tas ir universitātes augstskolas laikā nebija īsti aktuāls, kā tad vispār tu nonāci līdz kaut kādam pirmajam treniņam vai pirmajam sacensībām, ar ko tas viss sākās? Bija tā, kad visi noteikti jau, ka zini, ka tas sākās pateicoties manai draudzenei, tajā brīdī man bija tāds diezgan sarežģīts un grūts periods dzīvē, un man draudzene strādā Sportlandā, un viņiem tur, nu, visādi tur sabiedās tās sacensības, un viņi pierunāja, kad ir jābraukt uz sieviešu skrējienu, tad es dzīvoju Liepājā. Un likās, o, jau rītīgi forši lielpilsētā, yeah. tur galvaspilsētā kaut kāds skrējiens, mēs tur speciāls vārciņš šuvām, lai visām būtu vienā pilna mašīna. Tev būs komentārā jāieliek tā bilda. Ah, jā, noteikti, ļoti spilgt zaļa tils vārciņa bija, un tad es sāku lēnām, man likās, o, jau 7 km jāskrien, man kaut kas laikam jāpaskrien, jāpatrenējās, un tad es sāku skriet, atceros tos skrējienus foršos gar jūru, Un sapratu, ka tu tādējādi sakārto arī savu iekšējo pasauli, ļoti labi tik galā ar savām kaut kādām iekšējiem tarakāniem. Man sāk iepatikties, tas skrējiens bija šausmīgs, briesmīgs, nenormāls. Kāds bija rezultāti? Es neatceros, bet tāds, nu, relatīvi normāls, teikšu tā, bet, nu, man nebija nekādas sajēgas, ko es daru, pilnīgi nekādas, kā sāku skrēt, tā skrēju, un tie beidzamie kilometri bija tādi, kad, nu, es pie sevis lādēju visus, kad ejiet jūs visi. Tā kā par ātri būs sāku? Nu, protams, vienkārši, nu, sāku skrēt tā, ka, nu, nenormāli, vienkārši, cik varu, cik tik tu skrēt, bet ir veseli 7 kilometri, tas nav maz. Bet, nu, es noskrēju un pēc 5 minūtēm jau aizmirst visu tās negatīvās emocijas, cik grūti, cik smagi. Un tā tas viss sākās, jā. Pēc cik jau bija gadu toreiz? 25 kaut kādā, aptuveni, kaut kādu 5 gadu atpakaļ. Tad dzīvoju Liepājā, mēs tur bišķiņ pabraukājām, vēl no Liepājas uz Rīgas skrien Latviju posmiem, bet tad es skrēju 10 kilometrus. Un tu kaut kā trenējies? Nē, bet ko es vēl gribu prasīt? Es dzirdēju, ka tev kaut kāds īpašs stāsts par skrejceliņu, treadmillu. Tas bija saistīts tām sacensībām, vai kas tur īsti? Tas vēl ir, nu, tas ir stāsta turpinājums, es pārvācos uz Rīgu, un pēc cik es te nevienu nepazinu, tā skriešana bija paķērusi mani, un es gribēju turpināt skriet, un bija šie te koptreniņi jau gatavojoties nākamajam sieviešu skrējienam. Un es uz viņiem sāku nākt, no sākuma likās tā bišķiņa dīvaina, kad es viena nāku, jo neviens no maniem draugiem negribēja nākt, man te arī bet daudz draugu nebija tajā laikā. Un es sāku nākt vienu Ralfs vēl vadītāju tai laikā. Tur bija nosacījums, ka tev ir jāpameklē laikam visi vai kaut kāds tur procents no tiem treniņiem. Es, protams, kā priekšzīmīga meitene apmeklēju visus simtprocentīgi, ļoti aktīvi iesaistījos. Un tur bija izlozē šis tas skrejceliņš. Tad, kad notika tas sieviešu skrējiens, viņi izlozēja tai dienā uz skatuves un izlozēja kādu citu sievieti. Man tās, mēs tik cītīgi tur gāju un viss, nu, aizmirst par viņu, bet pēc dažām dienām man zvanīja no pasākuma organizētājiem, kad es minējusi to skrejceliņu, ka vajag saskaņot, kā viņi man piegādās. Nu, tas bija vienkārši amazing. Es pirmkārt neticēju, nu kā tas var būt, bet es biju ļoti nenormāli priecīga. Tu kaut bija pirms tam laimējis spēr dzīvi? Nu, kaut kādās loterijās? Nē. Nē, īstenībā nē. Tas bija par visu to, ko es nelēmēju, jo skrejceļš tiešām bija ļoti labs. Tiesa gadu mums viņu ar grūtībām ietilpinājām manā dzīves vietā. Bet jā, skrējuši uz viņu māc.
Un kas notika? Kas notika, kādu laiku viņš kalpoja kā drēbju pakaramais, un tad es sapratu, ka es viņu nelietošu, un kad es viņu varu tā kā izmantot kā ieguldījumu, piedodiet organizētāji, es viņu pārdevu, iegādājos pulsometru, iegādājos normālu skriešanas ekipējumu, apģērbu un botus, nu, principā ieguldīju savā, nu jau, izaugsmē. Hobijā, savā jā. Izaugsmē, jā. Tā kā, nu, ir vērts, es tā skatos. Ir vērts, jā. Jā. Tā kā tāds ir mans tas laimīgās skrējceliņa stāsts. Nu, superīgi. Un tu tad noskrēji to sieviešu skrējumu, tad bija nākamais sieviešu skrējums. Kurā brīdī tu tā kā saprati, ka varbūt, ne, tu jau teici, ka tu skrēji, bet, bet tu sākumā skrēji tā pilnīgi zdullo, vienkārši kaut kāds kilometrs vakaros, vai tu saprati, nu, ka tev bija tagad pulkstens, ka kaut kā nopietnāk jātrenējas, vai? Tad, kad man parādījās pulkstenis, tad jau es biju sākusi patu kaut ko skatīties un mācīties, kā to visu darīt, un arī kaut kādas zināšanas jau sieviešu skrējienā. Treniņos bija iedodas, tajā laikā es biju sākusi arī iet uz Nike treniņiem. Jā. Jau paralēli, jo viņi tur nomainīja viens otru. Es sapratu, jā, kad es gribu darīt kaut ko tādu bišķiņas plānveidīgi, sistemātiski, jo pirms tam es vienkārši skraidīju. Vārdi vistiešākajā nozīmē skraidīju kaut ko apkārt. Bez, tipiskais skrējies. Nu, tipiskais skrējies, jā, bez jā. Saprašanas, ko es daru, kāpēc es daru. Nu, kāds traumiņas nedabūju, tad? Paldies Dievam, nē. Paldies Dievam, nē. Es laikam tik ļoti neforsēju, bet nu jā, nu kaut ko skraidīju apkārt. Nu, tad es sāku braukāt uz tiem skrien Latvijā, jā. Sākumā 10 km, tad sapratu, vai kaut ko vairāk. Un tad sakoju pirmais pusmaratons. Arī aiz pirmā pusmaratona ir stāsts, jo jā. Es biju parvākusies uz to Rīgu. Pārējie draugi visi Liepājā. Mēs norunājam, ka mēs brauksim. Viņi skrien desmitnieku, es to savu pusmaratonu. Pusmaratonam es gatavojos nu, arī pati pēc savas saprašanas. Atceros, kad bija februārs, īstenībā šonedēļ man izmetās, man liekas, aizvakar taisni. Tas bildes bija ielikus jā. Facebookā, kur ir uz treadmill 21 km noskriets. Ah, jā. Jā, es atceros, kā es viņus skrēju. 10 km. To arī komentārā. 10 km, 15 km. Nu labi, nu vajag vēl 5 km, tā es pieskrēju klāt tos 5 km, bet nu, uz treadmill 2 stundas skriet, tas ir ārprāts. Bet tad es sajūtos gatavu, kad es varu. Jā, jā. Un, bet tu nebija tā kā uz ielas skrējusi? Nebija, nē. Es tur paskrēju kaut 10, man liekas 12, nu, bet arī bez jebkādas tādas baigās saprašanas, kā tas viss būtu jādara. Skraidīju. Jā, par to braukšanu uz to pusmaratonu Rēzekni, nē, viņš bija, manuprāt, jā, Rēzeknē. Un beigās tā situācija bija tāda, ka draugi mani pievīla un jā. Viņi nebrauks, un es saprotu, ka man nav ar ko braukt, bet es ļoti, ļoti gribu braukt. Un tad es skriešanas tur tajos forumos atradu, ar ko braukt, nu tā bija, nu, man tik ļoti paveicās, es atradu ģimeni, ar ko braukt, kas jau regulāri skrien un brauc uz šiem te skrien Latviju posmiem un kaut ko saprot no tās skriešanas. Un jā, tad es ar viņiem principā visu to gadu arī nobraukāju uz sacensībām. Jā, jā, mums tāds labs skriešanas kontakts. Atuvini. Skriešanas atuvini, jā, skrēja ir fantastiski cilvēki īstenībā. Jā. un jā, un tad viņi man arī daudz ko tā kā ierādīja un parādīja un trasē atbalstīja, jo es biju viena tur aizbraukusi, pilnīgi jā. Viena. Tas bija mans pirmais pusmaratons, es atceros, kad tur tas kalns, kas ir pirms... Rēzeknē startā tā kā. Jā, tur, lai, principā, lai tu finišētu, tev ir jāuzskrien tajā augstajā kalnā. Viņi man teica, skrien Daiga vēl bišķiņ, ja tu noturēsi tempu, būs zem stundu 40. Wow. Pirmais, un man likās, wow! Nu, un tā es arī noskrēju, manuprāt, kad arī bija kaut kāds pie stundas 40, tas pirmais pusmaratons, man tagās, jēzus, es tik nenormāli lepni īstenībā biju, un es gribēju vēl, jo tad es paliku, man liekas, kaut kāda astotā kopvērtējumā, un būtos, nu jā, tagad tā nebūtu. Wow. Jā. Tas ir tik iespējīgi. Tu pieminēji par Nike treniņiem, tad viņi tā dabiski pārgāja, vienkārši tu uzzināji, netīšām vai kā vispār nonāca Nike, tas ir NRC, Nike Run Club, kur Daiga joprojām trenējas un ir tempu turētāji. Jā, manuprāt, tajā laikā es vēl īsti neatceros, man liekas, ka bija tā, ka viņi dabiski pārgāja, beidzās sieviešu skrējienus, un tad viņi jau popularizēja, kad ir tas Nikes, un man patika tie treniņi, un man gribējās kaut ko darīt, un cilvēki tur bija fantastiski, un tad es sāku iet pie Ineses un Arņa.
uz Nike treniņiem, un tā es vēl joprojām tur esmu. 4 gadi īstenībā jau, vau. Tu tas tempu turētāji, kā tas notika, tu tur lūdzies, lai tev paņem vai tev piedāvāja kādā superzvaigznē? Nu, tas bija, tas arī, manuprāt, notika tā tīri dabiski, jo es gāju uz tiem treniņiem un es gāju ar mērķi trenēties, nevis čatot un muļķoties. Tā kā es. Tu mums arī nāc un trenējies. Un es vienmēr pildīju visu, nu, principā uz 100%, ko treneri tā kā parādīja. Un lika darīt, vienmēr, es atceros, nebija nevienas meitenes, kas skrieni, nu, tā kā tika ātri, un Jā. Tad es ar tiem puišiem tur skrēju, un puiši, protams, skrien ātrāk, un tad man bija tā, ka, nu, es skrēju pātri, man, nu, iesildoties jau likās ārprāts, bet, nu, es centos, un man patika, un tad divus gadus atpakaļ Arnis piezvanīja un piedāvāja, kad vai es negribu kļūt par peiseri, es biju stāvā sajūsmā. Jā. Man likās, vau, es varēšu palīdzēt, motivēt citus. Jāciņa ar uzrakstu peiseri. Jāciņa ar uzrakstu peiseri, jā, un es biju tik ļoti iecienījusi tos Nike treniņus, kad man tā likās tiešām nu, pagodinājums, kad es varu tur būt un kad es varu piedalīties, un tā es arī līdz šai dienai cenšos turēt precīzu tēmu, Jā, tas ir neskriet ātrāk un neforsēt pirmo aplīti un palīdzēt cilvēkiem tā kā, ar to skriešanu, kas principā mēs to arī daram, jo var redzēt, kā tie mūsu dalībnieki izaug un arī viņiem sanāk aizvien labāk. Jā. Tu izstāstīji par savu pirmo pusmaratonu, bet tu esi skrējis arī maratonu un tas arī tev bija pirmais. Un tad varbūt pastāsti par to, kā bija vispār tāda distance, vai tas, kā tu noskrēji un ko tu sajūti tajā brīdī, bija tas, ko tu gaidīji, kā būs? Nu, ar maratons man arī principā nāca tā maratona distance tā ļoti dabiski, jo es jau biju divus gadus skrējusi pusīti un sapratu, nu, kad nu, ir pienācis laiks tam maratonam. Bet es jau biju palikusi gudrāka, jau kļuvusi gudrāka un sapratu, ka maratons ir pietiekam liela distance, pietiekam gara distance un es tā kā ar visu cieņu izturējos pret to un es izlēmu, ka man ir nepieciešama palīdzība, es vēršos pie Anitas Kažamākas. Kā tu viņu atradi? Kā tu izdomāji tieši pie viņas? Vai... Es viņu zināju no skrien Latviju posmi, un man likās, ka wow, nu, tā ir nu, tā kā elites skrējēja, un man likās, ka ja es trenēšos pie viņas, tad tas, nu, kad tu nevar nošaut greizi. Jā. Principā tā arī bija. Ar Anitu izveidājās ļoti, ļoti forša sadarbība, man patika, viņa man salika sistemātiskus treniņus, kas man... Man ļoti patika pēc, nu, man patika pēc plāna trenēties. Bija kaut kāds pārsteigums tajā treniņa režīmā, ko tu negaidīji, kā būs, ko varbūt galīgi garām darīji, vai viss bija jau tas pārsteigums varbūt, ka nē, bet tas bija, kā man vajadzēja pierasti, bija, Anita uzreiz pateica, mēs skriesim pēc pulsa. Un pēc cik pirms tam es ļoti nebiju pievērsus vispār uzmanību, nu, tam pulsam kaut ko tur paskatos, jā, kaut kādi tur cipariņi ir, bet mēs uzreiz sākām... Decimāldaļas. Mēs uzreiz sākām skriet pēc pulsa, un es atceros to pirmo skrējienu, kad Anita man lika skriet, manuprāt, 140 pulsā, un es skrienu, un tas ir kaut kāds 6-20 temps tajā laikā bija. Un es skrienu, es saprotu, gājēji man iet garām, un man kājas piedzinās, un es domāju, nu, tiešām viņi man liek tā skriet, vai man tā ir jāskrien. Un es viņai vairākas reizes arī pēc tam prasīju, vai es varēšu paskriet pēc tam ātri, jo relatīvi lēni tev sanāk skriet, kamēr tu to pulsu nesakārto, bet ļoti ātri tas pulss nostabilizējās un sakārtojās. Operātams muļķojums. Nu, un jā... Sāku es janvārī, tātad man bija 6 mēnešu laiks sagatavoties. Anita sakoja līdz visiem tiem maniem treniņiem, kā man iet, kā man neiet. Mums tur problēmas... Latelekomā bija? Latelekoms bija, jā. Maijā, jā. Un tā mēs uzlikām to mērķi, kādā man vajadzētu skriet, pa cik man bija jau kaut kāda kilometrāža bāze, tad nebija tik traki. Man nebija tāds šoks, varbūt bija mazliet tas, kad... tā atbildība, ka tu nedrīkst izlaist treniņus. Nu, es vispār parasti neizlaižu treniņus ļoti retos gadījumos, ļoti atbildīga, bet, nu, tur bija papildus atbildība, kad treners ir plānojis un domājis, un kad tu nevar atļauties neizlaist to izlaist treniņu, nu, tikai tāpēc, ka dēmešanas līgums. Nu, jā, tāda opcijas nepieļāva, un tā kā tiešām jau to slikti tikai tad izlaidu. Un tad bija maratona diena, kad
Mums bija konkrēts plāns, kā man ir jāskrien. Tas maratons bija fantastisks. Mm-hmm. Visi bija sastāstījuši par kaut kādu mistisko sienu pēc 36. Kilometru. Un es skrienu, un es skatos kaut kāds 30. Skrienu, vēl joprojām viss ir kārtībā. Noskrēju, vēl apdzinu, es atceros, biju sākusi jaunu darbu, strādāt jaunā darbā, un tur bija viens puisis, ka visi teica, oh, jā, viņš ir tiks maratonis, un vajag esi skrējais. Un es viņu apdzinu pie tā kaut kāda 30. Kilometra, man likās, ha-ha-ha! Un vienkārši aizdesoju garā. Mas noslēpa, viņš tas gan nav pareizi, bet, man liekas, katru meiteni priecājas noskrēt kaut vienu vīrieti. Jā! un jā, es finišēju, un tā sajūta nebija tāda, ārprāt, saka, Dievs, es esmu pārgrūst, bija viss, nu viss, tā kā viss mēs beidzam, un es biju ļoti priecīga, kad es 3.22, jā, kad es ar tik labām sajūtām izskrēju, un pēc tam runājot ar Anita, Anita teica, nu tā kā pēc grāmatas izskrējusi, tāpēc tie, kas vēlas skriet maratonu, uztveram to distanci nopietni, un arī gatavošanās procesam pieejam nopietni. Jā. Tā, un tās bija mans pirmais maratons, tikai un vienīgi pozitīvas emocijas. Superīgi. Nākam uzreiz skriet. Tā, pie kā tu tagad trenējies? Šobrīd mans treners ir arī NRC treners, Arnis Ozoliņš. Kā jums sanāca tā sadarbība, bet jūs tur, nezinu, pīpējot, sarunājot, daigi nepīpē. Bet nu kaut kā netīšām, vai tu saprati, ka tu atkal gribi, ka tev kāds piefiksē tos treniņus vairāk? Nu jā, pirmkārt bija tas, kad man pašai, es jau sapratu, ka tas līmenis ir sasniegts tāds, kad man pašai pietrūkst zināšanas, lai tā kā kvalitatīvi un pilnvērtīgi trenētos, bet tas sākās laikam tad, kad Arnis pagājuši gadu, ne iepriekš to gadu uzaicināja mani skriet Nike komandā, skriet Latvijas posmos, un tad jau, nu, pat cik es arī biju Pacers Nike, tad viņš mazliet man tur piespicēja tos treniņus, es pakonsultējos ar viņu, ko man skriet, kā man skriet, un pagājuši gadu, tad, kad es nolēmu, kad ir jāmeklē treners, es pakonsultējos ar viņu, pat cik, nu, viņš tur apgrozās tajā cilvēku lokā, un mēs, jo arī viņš man, nu, tā kā visu laiku tur pateica, ko tu tur paskrēji pirms, pēc kaut ko, nu, pielāgoja tiem Nike treniņiem, un pat cik viņš ir Nike treners, un viņš taisa šos te Nike treniņus, tad man likās pilnīgi loģiski, kad es prasīšu viņam. Un mēs to sadarbību sākām tā, nu labi, nu pamēģināsim, kas mums tur sanāks, nesanāks, jo Arnis arī nav garo distanču skrējies. Jā, to es gribu prasīt, viņš skrien stadionā. Viņš īsās distances vairāk skrien. Jā, un nu pamēģināsim, kā mums ies, jo arī Arnim tā ir jauna pieredze. Nu, beigās tu viņu varēsi trenēt pusmaratonu. Nu, zin kā, šobrīd sanāk, pagājuši, kad rezultāti gāja uz augšu, un es sasniedzu tādus rezultātus, kas man, nu, tā kā, uz kuriem es nebiju cerējusi zem stundas 23 izskriet, tas bija wow, nu, tā kā, jā, nu jā, šobrīd tā tad Arnis vēl joprojām turpina man trenēt, un es ceru, ka tie rezultāti augs. Nu, superīgi. Ļoti labi. Tā, pirmais pusmaratons ir, maratons ir, treneri ir tagad. Es gribēju paprasīt kādu īpašu atgadījumu operātoru ziņo, ka viņa pusmaratons ir lēnāks nekā Zaivis. Tā kā viņš ir zēns, puisis ir. Puisis. Jā, tātad gribēju, lai tu pastāsti vēl kaut ko īpaši, kas ir palicis īpaši atmiņā, bet es tev pateikšu priekšā, par ko es gribu, lai tu man stāsti. Tas ir pagājušajā vasara, 2017. Gads, Kuldīgi. Bija diezgan silti, un tad ir dalīts izjūtas par skrējiem. Vai nu tādā siltā dienā tu čīksti un raudi un nepiedalies un bēdājies, ka tik kārsts, vai arī tu piedalies, un tad vai tev iznāk, vai tu vem pirms finiša, vai tu... Noģībsti. Kas tur īsti notika? Izstāst savu situāciju. Nu jā, viss atcerās Kuldīgu. Kuldīgā vienmēr izņemot mani beigas neatceros. Ar Kuldīgu ir tā, ka Kuldīgi parasti ir augustā, vai ne? Man liekas, ka augustā, jā. Un tad parasti ir tas karstais laiks, kas nu, gandrīz vienmēr ietrāpās tais dienās, kad ir sacensības. Tas nav veselīgi, teikšu uzreiz, ir ļoti, ļoti jāizvērtē sava pašsajūta un
ir jādomā līdz, ko tu dari. Viennozīmīgi tik karstā laikā, un manuprāt, tie starta laika arī ir diezgan iekrīt pusdienu laikā, kad ir tā karstākā saule. Izmantojam visus dzirdināšanas punktus, jeb kādus veidus, kā sevi atvēsināt, un viennozīmīgi sakojam līdz, kā mēs paši jūtamies. Tā mana pieredze bija bēdīga, šokējoša un mazliet traumatiska, jo es... Psiholoģiski vai fiziski? Psiholoģiski. Ar mani viss bija kārtībā, taču tie, kas vēl nezina, kā tas viss notikās, tātad tas bija pēdējais aplis, manuprāt, līdz finišam bija kaut kāds pusotrs kilometrs, jā. Un es atceros, ka tu noskrien lejā no tilta, tur tas mazais lūciņš, tu padzeries, es padzeros un es skrienu augšā vēl pa to īso kalniņu, tur bija tāds stāvsīs kalniņš, es skrienu augšā un es atkal lādējos uz visiem, kad nu nekad mūžā priekš, kam man to vajag un vēl pastos vēl pusotrs kilometrs. Un viss, es vairs neko neatceros. Tas bija viss, filma izslēdzās un es pamodos pie mediķiem, kad es pirmkārt nesapratu, kas ir kas, un man likās, ka viss beigas. Beigas, bet beigās, laikam, es tad, aprunājoties ar tiem, kas man palīdzēja, tad, laikam, es vienkārši biju uzskrējusi augšā un jau sākusi, tā kā, galvenais, ka es turpināju skriet. Jā. Galva atslēdzās, bet es turpināju skriet. Un tad viena meitene no Nike kluba, Lāsmi, man ir tā kā esot paņēmusi padusē, un tā viņas ideja bija, ka pusotrs kilometrs ir līdz finišam, tā kā aizvilks man līdz tam finišam, kaut kā mēs kopā aizklumburēsim, bet viņi man apstādināja, lai iedotu padzerties, un līdz ko viņi man apstādināja, viss bija klikšķis, un es noģību. Tā diagnoze, teiksim, tā bija... bija pārkaršana, paldies Dievam, tā nebija dehidrācija, jo es tiešām apzinājos to, ka ir nenormāli karsts, es izmantoju visus dzirdināšanas punktus, arī tur, kur ir šļūteni, lai virsū, es sapratu, ka tas ir nepieciešams, bet tā mani kļūda noteikti bija ātrais temps, jo es uzsāku skriet tādā pašā tempā, kā es to būtu darījusi vēsā laikā vai piemērotākos apstākļos. Tā bija man lielā kļūda, kad vajadzēja izvērtēt un tos laikapstākļus tomēr pasakot līdz. Bet nebija tā, kad es jutos slikti, ja es būtu jutusies slikti, jutus, ka nāk kaut kas virsū, es būtu stājusies laukā, bet tad, diemžēl, es neko nejutu un nemanīju. Protams, grūti bija un smagi bija, bet kuram tā nav bijis, Visu kad ir grūti un smagi. Jā, neviens pa stundi 23 viegli skriet nav. Jā. Neticiet, ja kāds saka. Bet tā bija tāda pieredze, noteikti uz nākotni arī. Vairāk ieklausos savā ķermenī, kā es jūtos un sekoju līdz pašsajūtai viennozīmīgi. Ko darīt, piemēram, man nopirkt dalību un es gribu un negribu izlaist un ārā 25 grādi no rīta? Es noteikti ieteiktu padomāt vēlreiz, vai tiešām tu to gribi paņemt līdz papildus, uzpildīt ir šīs tad dzeršanas pudelītes, uzpildīt pudelītes. Sagatavot varbūt kāds elektrolītus līdzi sev, mazliet palīdzībai, sarunāt kādu, kas trases malā tev var vēl palīdzēt, vēl padot šo te ūdeni. Noteikti skriet zemākā tempā, lēnākā tempā nekā tu parasti tu to darītu. Varbūt, uzlikt kaut kādu cepuri, ko tev ir iespēja, tā kā samitrināt, lai tev ir kaut kāds mitrums. To es laikam ieteiktu un arī pati noteikti ņemšu vērā nākamdien. Un kā tev bija, tu tur atkapies pie mediķiem, cik ātri tu apguvies no tā visu? Es atguvos diezgan ātri, pat arī paši mediķi to teica, kad es biju slimnīcā stundiņu, izlaid divas sistēmas cauri, un pēc tam devos mājās, protams, kad līdz pašam vakaram es jūtos slikti un duša nebija laba, bet jau tad uz kaut kādiem 9 vakarā jau sāk gribējāties gaļu, piedod. Tas nozīmē, ka viss normāli. Okay. Ko tev ģimene par šo visu saka? Vīrietis tev laiš tagad skriet satnicībā? Laiš skriet, jā, protams, bet, protams, kad visi bija satraukušies un noraizējušies, kas un kā, un pēc tam izgāju papildus analīzes, lai pārbaudītu, vai tiešām viss ir kārtībā, bet, protams, viss bija noraizējušies, lai es tā kā uzmanos, un Omis, protams, pēc tam teica, vai tad atkal skries un atkal skried, bet, tā ir tāda viena epizode, no kuras ir jāgūst mācība, un ejam un daram tālāk. Ok, tas bija siltā vasarā, bet tagad ārā ir ziema, ok, tāds šodien ir varbūt siltāks, bet
Ir arī dienas, kad ir ļoti aplidojis, ir vēsts, ir sniegputenis un ir arī sacensības ziema, piemēram, noskrien ziema, kur tu arī esi piedalījusies. Ko darīt tad, ko uzmanīties, lai mums tā kā tieši otrādāk augstums nekaitē, kā apģērbties vai kādas zeķes jāvelk vai cik apenes jāvelk jā, tajā situācijā, kad ir vēsts. Jā, nu pēc savas pieredzes var teikt arī noteikti tu daudz, kur ir dzirdējuši, ka tev ir jāģērbjās ņemot vērā šo sīpolu efektu. Tātad vairākās kārtās, ka tu vari nepieciešamības gadījumā novilkt kādu kārtu nost, nu, protams, arī skriedums un sasvīstot, tev ir jāvelk kāda kārta nost, bet nav nepieciešams arī satuntulēties. Tagad vēl regulāri skrienu laukā, arī neesmu pārstājusi skriet laukā, redzu, ka cilvēki notina kaklu stādām šallēm, ir biezās pufaikas, vēl neskas savilgts virsū. Es nespēju iedomāties, kas notiek ar organismu iekšā, viņš ir pārkarsis. Tad, kad ejam ārā, ideāli ir, kad tev bišķiņi ir vēs. Un tad tu ieskrienies, un tad jau principā pēc 2 km tev gribas cimdus vilkt nost, un tu esi iesils, un viss ir kārtībā. Kā, piemēram, apaviem, jā, tur... savā ikdienas treniņā var kaut kā izložņāt, kur ir ledus nav, bet, piemēram, ja tu skrieni sacensībās, tā kā noskrien ziemā, tur mēdz būt arī pa kaut kādiem mežiem vai tam līdzīgi, nu, kur ir aplidojis tieši, kā tad vai kaut speciāls apvalsts tu velc, vai vienkārši tu esi tik veikli, ka tev ir vienalga? Nu, noteikti ir jābūt speciāliem apaviem, kas ir trail apavi. Man tādi nebija, jo es pagājuši, kad noskrien ziemu skrēju, nu tā, nu, Treniņu pēc, lai būtu profilaksē mēnesī viens sacensības, un es skrēju ar šosejas kedām. Protams, ka bija brīži, kad vienkārši tā kā paslidot tapu, bet nu, kaut kā skatoties laikus, kā, nu, kur es skrienu, kur es lieku kājas, temps, protams, ir zemāks. Tā arī kaut kā izvērījos, bet noteikti šādos laikapstākļos un arī skrienot treilu ir jābūt speciāliem treilu apaviem, lai tev būtu pašam vieglāk. Ok, labi. Tagad bišķiņ par citu, pastāst par savu ikdienu. Tā kā tu neesi, nu, tehniski, laikam neviens Latvijā neskaitās profesionāli skrējai. Jā, tehniski. Jā, bet tev ir parasta tipiska cilvēka, tipiska ikdiena, tu strādā pilnu laiku darbu. Varbūt pastāst, kādu savienot, cik tev stundas ir darbs dienā un cik tu var veltīt treniņiem? Jā, ir tā, ka, kā jau tu saki, esmu cilvēks parastais, cilvēks tipiskais, ar sportu naudu nenopēl, un tātad, nu, kaut kas man ir jāēd, un par kaut ko man tās botas ir jāpērk. No pirmdienas līdz piekdienai, no pulkstens pusē 9 līdz 5, es esmu šeit, kur mēs esam arī šodien, tas ir Balciņš šūrens, esmu personāla aplases un novērtēšanas speciālists. Šobrīd mums vajag IT cilvēkus. Starp citu, by the way, IT-šņiki lūdzu, sazinieties ar mani. Bet, uzrādiet diplomus. Diplomus uzrādiet arī, jā. Tātad, ar ko es nodarbojos, es veicu personāla atlasu un novērtēšanu Balciņu šūrens. Sekot tev Instagramā, skatos tos stories, skatos kāds burgeris tēt un kāds tev neies. Tu no rītiem eji uz džīmu, kamēr visi normālie cilvēki guļ. Cikos tu vispār celies? Nu, ne visi normālie cilvēki. Guļjā tajā sporta zālē ir vēl cilvēki, bet tā, tā mana tipiskā pirmdiena līdz sestdiena sastāv no tā, kad ir darbs un treniņi. Trīs reizes nedēļā man ir, nu, arī nevienmēr skatoties no tā, kam es gatavojos un ir vai nav sacensības un tā tālāk. Ja nav sacensība un ir tāds, nu, ikdienas tāds... treniņu grafiks, tad trīs reizes nedēļā man ir spērka vingrinājuma. Tās ir tās dienas, kad es lieku storijos, kad bez 20, nu, principā es jau esmu tur pus septiņos sporta zālē. Cikos celies? Ceļos es pulkstens pus sešos. Pus sešos ceļos un pus Prīdus septiņos. Jā. un pus septiņos esmu sporta zālē, tur es esmu līdz aptuveni bez 28. Un tad... Nu, tur ir visādi spēki, vingrinājumi ar svariem, bez svariem dziļai muskultūrai, jo, nu, skrējējiem nav svarīgi tikai skriet, ir arī jādomā pie spēka, pie izturības, lai dziļie muskuļi būtu attīstīti un viņi spētu tā, to visu izturēt un arī tevi nest uz priekšu. Par sīkāk par džimu vēl tev pajautāšu, bet tagad varbūt atbildi. Ja tu celies 5:30, cikos jāi gulēt? Tas mans ritms ir tāds, kad es eju gulēt 10:00. Es eju gulēt 10:00 vakarā. Vai tas ir ātri? Nē, man tas nesagādā nekādas problēmas. 10:00
aizmigt. Es dažreiz eju pulkstens 9:00 jau gultā, palasu grāmatu un 10:00 es jau sapņoju jau trešo sapni. Wow! Ko tu lasi? Ko es lasu? Šobrīd es lasu Nike dibinātāja grāmatu. Es zināju, es biogrāfika, jā. Apavīra esmu jau pie beigām, bet pārsvarā tā ir viegla literatūra, latviešu vai angļu valodā. Algebra 9. klasē, jā. Jā, nu tā kaut kā. Jā, saprotu. Ko tu vēl vispār var paspēt, ja tev ir treniņi gan no rīta džimā, ja tev ir vakarā treniņi, tev ir vīrietis, ar kur tev ir jāsatieks un... Jādara lietas, vai te jūs kīno, vai teātri, kā to viss par ietilpina? Man ir kaut kādas arī izklaides ārpus treniņiem. Protams, treniņi aizņem 80% man brīvo laiku. Mm. Ja es gribu iziet kaut kur ārā uz kādu teātri, koncertu vai nu, jebkādu aktivitāti, manuprāt, man draugi jau ir pieraduši, kad ar mani tas ir jāsaskaņo ātrāk. Jāsaskaņo, nevis jāsarunā. Jāsaskaņo ātrāk. Ar mani ir jāsarunā ātrāk, un arī draugs zina, ja viņš kaut ko grib plānot ar mani, kaut ko darīt vai ar draugiem kopā, kad nu, man ir ātrāk jāpabrīdina, ja tas ir tā uz urrā. Es vienmēr izdomāju veidus, kā es varētu tā kā, uztaisīt treniņu un apvienot to visu. Tā kā es, principā, savu ikdienu pakārtoju treniņiem, teikšu godīgi, jā. Wow, forši. Bet es darīju, jā, es arī eju arī izklaidēties. Ok, nu labi, tad vairāk laikam atšķiet pie tiem treniņiem un sacensībām. Man te vēl kaut kāds random jautājums. Tu skrien ļoti daudz šosejas, bet tikai pāris reizes es Stirnebuku noskrien ziemu. Vai tas ir tā kā apzināti, neapzināti speciāli, vai tev drīzāk patīk tas ātrums šosejā, ko tu vari, nu, tā kā sev trenēt un iegūt? Nu, vai laikam... Meš nepatīk? Meš, nē, man patīk skriet... Jā, man patīk skriet arī mežā, bet man laikam vairāk aizrauj tas ātrums, ko es varu attīstīt šosejā. Man patīk redzēt, cik ātri es varu noskriet, jā. Kāds ir tas man arī patīk pārsums. Redzēt, cik ātri tu varu noskriet. Vai, cik forši. Bet arī mežā ir ļoti forši skriet un tur ir pavisam cita gaisotne. Mežā es parasti skrienu, kā tu pirms tam teici, for fun. Jā. Es vairāk izbaudu šos te mežas skrējienus par rezultātu īpaši nedomājot. Šosejā es ļoti bieži koncentrējos uz rezultātu. Tu esi noskrējis maratonu, tev bija ļoti labs atsauksmes. Kad vairāk skries? Par maratonu ir tā, ka es visu laiku domāju par to, kad vajadzētu tā kā vēl, jo nu, garāku distanci par maratonu es tā kā nevēlos skriet un priekš sevis neuzskatu, ka tas Visiem ir nepieciešams. Visiem patīk lūkas, tev nepatīk? Man nepatīk. Visu cieņu tiem, kas var noskriet Rīgu Valmieru, bet tas nav priekš manis. Maratons tā kā... Jo tu zini, ka tur iet arī autobus. Tur iet arī autobus, jā. Tas nav priekš manas maratons garākā, bet pat cik es izskrēju Latvijā, un Latvijā tās iespējas skriet maratonu ir, manuprāt, trīs, jā. Rīga, Ventspils, Valmiera. Un tur ir jāriņķo ļoti daudz, un es negribu. Es gribu tā kā aizbraukt, ja nākamais maratons man noteikti, es ceru, ka būs kaut kur ārvalstīs. Šobrīd, diemžēl, man tur vairāk apsvērumu dēļ to nesanāk īstenot, bet noteikti tas būs, un tas būs kaut kur ārvalstīs. Tas varētu būt gada, divu laikā? Jā, vai, jā kaut kā tā. Es tev prasīšu, kā tev iet. Labi. Tā, labi, tad atpakaļ pie treniņiem. Tad cik reizi nedēļā tu teici trīs reizi spēks, vai tajā pašā dienā, un tad, nu jā, visu tur pēc kārtas mēs stāstu, vai tajā pašā dienā tu arī skrien vakarā? Jā, jā. Ir tā, ka, nu jā, ir šis spēks, un skriešana man ir sešreiz nedēļā. Svētdienas ir tās lielās svētku dienas, kad cilvēki atpūšās un dieviņš atpūšās, un visiem ir labi. Tā man mamma kādreiz stāstīja, jā, kad svētdienās cilvēku un dieviņš atpūšās, arī es tad atpūšos. Tad viena brīvdiena ir tomēr. Viena brīvdiena ir, jā. Protams, ja es jūtos slikti, es arī neeju un neskrienu, bet jā, ja man no rīta ir treniņš, tas nenozīmē, ka vakarā man nebūs treniņš. No rīta ir spēka treniņš un vakarā ir skriešana. Vai NRC treniņi, kas arī divreiz nedēļā, pirmdienās, ceturtdienās, nāciet,
Vai tos tu arī uzskat kā daļa no tā kā savas treniņa programmas, jo tur tomēr arī gan intervāli jāspring un kaut ko mēs par visu kaut ko darām? Jā, es viennozīmīgi jā, jo Arnis, nezinu, vai nu viņš Nike pielāgo man vai man pielāgo Nike'am, nezinu, abejādi var būt, bet tie jā. Mani treniņi, mēs plānājot šos te manu treniņu grafiku noteikti tiek ņemts vērā, kad es piedalos arī Nike treniņos, viņi, protams, ir vieglāki un... Jā, tu uzgribu prasīt, vai tās lodze tev ir atbilstoši, nu, ganas. Nē, viņi ir vieglāka, protams, tad, kad ir nepieciešams, tad mēs arī uztaisam tādu smagāku priekš manīm tieši Nike'ā, tad es paņemu paturu ātro tempu, bet pārsvarā tas ir, nu, zemās intensitātes šie te skrējieni, kas ir, nu, tie ir kā papildus tam, ko es esmu izdarījis jau pirms Nike'ā. Un tev mēdz būt tāds dienas, kad mēs atnākam uz treniņiem, tu saki, o, man tikko bija savs treniņš, tad tev ir savs skriešanas treniņš, tad ir NRC, vai tādā dienā tu no rīta arī esi kādreiz bijusi sporta, tā kā brenžieru zālē, spēku treniņu? Ir gadījies, kad esmu bijusi, jā, atkarīgs no tā, kas ir ieplānots, kāds ir treniņš, ja treniņš būs tāds viegls, tad man būs, nu, tā kā no rīta arī spēks, bet jā, parasti ir tā, kad es... Aizbrauc mājās pēc darba, izskrienu savu treniņu un tad eju pievienojos Nike'am. Jā, tā kā mēdz arī mēdz būt tā, ka tev piņas vakarā divi no rīta, tu jau celies 5.30. Un... Reti, bet mēdz. Nu, tas trak. Bet, nē, nē. Labi, man viss patīk. Es vienkārši nevaru piecelties. Tāks, cik tu vidēji nedēļā kilometrs noskrieni? Nu, pas. Nu, Arī ļoti atkarīgs no tā, kā mēs gatavojos, ir sacensības, nav sacensības, tiešām ļoti atkarīgs no tā, tas ir nu, vidēji no kaut kādi 70 līdz 80, 100 nav, jā, 70 līdz 80 ir tas vidējais, ko es skrienu, jā. Vai kaut ko, vai vairāk kilometrus, vai tas ir pietiekami priekšpusmaratona sacensībā? Nu, manuprāt, priekšpusmaratona, manuprāt, priekš... pusmaratona ir, nu, priekš manis ir pietiekami. Cits varbūt skrien tur 7000 mēnesī, un viņam liekas, kad varbūt, ka dā, nē, vēl varētu uzskriet. Nu, tas ir ļoti individuāli. Man pietiek, pagājuši gadu, principā, tad, kad es skrēju, trenējos ar Anitu, man tā kilometrāža vēl bija mazāka. Tā kā, nu, priekš manis viennozīmīgi pietiek. Un, nu, jā, man ir nepieciešams arī kaut kāds brīvais laiks, tā jau daudz skrienu. Kas tas tāds? Jā, un piemēram, kad es taisu nu, spēku treniņus taisu, tu taisu kaut kāds speciāls tieši, nu, tu minēji, tā kā, ka vajag to dziļo muskulatūru, bet arī cilā svarus, un tur pieaudzē kaut kādas milzīgas, tur, nevis handels, bet rips klāt tam tiem stieņiem, vai tāds tavs mērķis arī kaut ko tur? Nu, sāksim ar to, ka man ļoti patīk cilāt svarus, varbūt, ka netipiski sievietei, bet man patīk. Man patīk, ka tu redzi, kā tu vari veidot savu ķermeni, un patīk. Redzēt to kā notiek kaut šis te attīstības process, bet es nestrādāju ar lieliem svariem, ļoti lieliem nē, pietiekamiem, jo, nu, loģiski, kad strādājot ar lieliem svariem, tev tas muskulis aug lielāks un veidojās papildus muskuļu masa, kas tad man tajā maratonā ir jānes uz priekšu, kas nav mans mērķis, mans mērķis ir trenēt izturību un spēku. Un skaidrs. Vēl jautājums par treniņiem, tā kā mēs skrienam ārā un dzīvo pilsētā, tad vai tu klausies mūziku? Mums te aktuāls drošības jautājums. Aktuāls drošības jautājums. Kādreiz klausījos visu laiku, nu jau sāku klausīties aizvien mazāk. Ja man ir tempa treniņa, neklausos nekad. Ja ir kaut kāds atjaunojušais krosiņš, tad klausos, jo kros ir lēns un mazliet garlaicīgs. Jā. Arī uz garajiem treniņiem, ja man nav kompaņons, ar ko skriet, tad es parasti klausos. Ko tu klausies? Dažādu mūziku. Tiešām ļoti, ļoti dažādu. Nu labi. Pieņemsim zināšanai. Nedaudz par uzturu. Vai tu kaut ko ierobežo, vai tu kaut kam pievērs uzmanību, vai tu ēd visu pēc kārtas? Tā nerunājot par nekādiem vitamīniem. Tas būs nākamais jautājums. Labi. Man nav speciāla diēta, taču es sakoju līdz, ko es ēdu.
Nopčē un ieliet storijā. es ēdu arī burgerus. Ir tā, ka, nu jā, es sakoju līdz tam, ko es ēdu, jo es apzinos, ka tā mana slodze ir pietiekami liela. Mm-hmm. Un man patīk ēst kvalitatīvu ēdienu. Es neaizdraujos ar fast food. Pēc tam pat ir fiziski nejūtos labi. Garšo dārziņi, garšo gaļa. var teikt. Nu jā, bet es skatos līdz tiešām, ko es ēdu mājās par to, ir dažreiz diskusijas, jo manam vīrietim varbūt nevienmēr patīk tie mani brūnie rīsi, brūnie makaroni, pilngraudu tas un šitais un dārzenis tur un šitur. Tāpēc, nu, dažreiz sanāk taisīt atsevišķais. Ok, un vai tu esi kādu konsultējusies, piemēram, pirms paša maratona vai pusmaratona, kādam sacensībām speciāli kaut kā tur ievēros kaut ko sīkāk, vai tie ir tā kā ikdienā ētā? Pirms sacensībām, nu, mēs pirms tam runājām, kad, tad, kad trenējos maratonam, tad es biju Anits izmēģinājumu trusīts viņas maģistra darbam, tad bija speciāli šī te ugļhidrāta dieta. Ko pamēģinājām, vispirms tā kā pakāpeniski nogriežam, viņas nost un pēc tam uzņemam vairāk nekā, nekā ikdienā. Tas bija kaut kas jauns un interesants, un es, piemēram, jūtu to efektu, citam varbūt no tā nesils, neaugsts. Pirms sacensībām, jā, es piedomāju, parasti man ir nu, standarts vistā ar makaroniem un aus pāršlu biespudru vienmēr būs brokastīs ar... Arī pirms pašām sacensībām, jā, tā kā burtas perītā. Jā, vienmēr. Parasti tā ir klāt ir zapte vai medus, nu, lai tā kā man pietiktu šīs enerģijas un lai uzņemtu pietiekam daudz ogļhidrātus. Nu tā kaut kā, jā. Saldumus ēd? Saldumus es ēdu. Pēdējā laikā vairāk nekā vajadzētu, bet es arī cenšos piedomāt pie tā, ka nu, īsti labi tas nav un nekādu tādu baigo labumu tas man nedod. Tas ir vienkārši cukurs, kurš nu, kaut kur vai nu nosēžās, vai viņš vienkārši kaut kur iziet man cauri. Manam organismam no tā nav pilnīgi nekāds labums. Tā ir. Alkohols. Mums ir aktuāls jautājums par alkoholu. Vai skrēji lieto alkoholu? Manā gadījumā ir tā, kad, kā es minēju, manā gadījumā dot man alkoholu, tā ir alkohola izšķērdība. Ar alkoholu es esmu uz jūs. Jā, vīna glāzi, kādu sidru vai šampanietes svētkos vai varbūt kādā tādā vakarā, kad ir, nu, kad esmu tiešām nogurusi pēc garās darba dienas un treniņiem, es arī nogurstu. Tad jā, bet nu, ļoti tiešām minimāli un principā, jo vairāk es esmu tajā sportā visā iekšā, jo vecāk es paliek, jo man aizvien mazāk tas interesē. Nu redz, viets gudrs cilvēks. Viets gudrs cilvēks. ok, tad no tās vitamīnu puses, vai lieto kāds uztur bagātinātājs, viens jautājums ir par to ikdienā kaut kāds vitamīns no burkas, otrs jautājums sportistu uztur kaut kādu želejas vai elektrolītu dzērienu sacensību laikā. Jā, protams, es lietoju papildus ikdienā vitamīnus, kas ir, nu, kas man parasti tie ir parastie multivitamīni, nu ne parastie, bet bišķiņ, kas ir bērnu arī, ne, kas ir tā kā vairāk paredzēti cilvēkiem, kuriem ir aktīvs dzīvesveids un liela fiziska slodze, jo nu, citādi es apzinos to, ka es ar pārtiku neuzņemu visus šos te nepieciešamās vielas, kas man ir vajadzīgas, tāpēc lietoju šos te uztur bagātinātājus, zivju eļas, krīla eļas, ik pa laikam kursus izeju, tā ka, nu jā, bišķiņ pie tā piedomāju. Ja mēs runājam tieši par sporta uzturu, arī tādus lietoju, taču neaizraujos ar to. Sacensībās pusmaratonos es lietoju želejas. Cik tu izēdi tādas? Vienu līdz divas atkarīgs, nu, kāda būs distance un kā es pati jūtos, bet parasti līdz man ir divas. Pagājušajā gadā jau tā kā pārgāju to, kad es lietoju vienu, pirms tam tā kā divas un nu, es kļūstu spēcīgāk un es saprotu, ka aizvien mazāk vajag. Recovery dzērienus, jā, pēc smagiem treniņiem viennozīmīgi, lai palīdzētu organismam atjaunoties un lai es varētu pus sešos piecelties nedzīt sporta zāli. Elektrolītus arī šad un tad, bet vairāk vasaras laikā. Skaidrs. Un kā tev šķiet, vai visiem cilvēkiem tas būtu jādara?
tieši, piemēram, tās pašas želejas un recovery dzērieni, vai arī, nezinu, es varu iztikt ar parastu uzturu, kāda no tavas pieredzes un ko, kā tu skaties citiem skrējējiem? Tas noteikti nav obligāts pasākums. Tas ir individuāli, tas ir atkarīgs no tava dzīves stila, atkarīgs no tā, kādu pārtiku tu ikdienā uzņem un tiešām nu, nav tā, ka es tagad nodarbojos ar sportu un man obligāti ir jālieto šis sporta uzturs. Ieteicam jā pie attiecīgām slodzēm, bet es tiešām nu, neuzskatu, ka visiem amatieriem tas būtu jādara. Labi, tad pilnīgi cits jautājums, vai tu esi kādreiz domājis kļūt par pati arī par treneri? Tikko vienā Nike treniņā tu vadīji iesildīšanu, nu visu treniņu, bet nu arī bija tur iesildīšanos, tad domāju tiešām, kāpēc tu pat netrenē? Jā, es esmu par to domājusi un man patīk šī visa treneru padarīšana, teiksim tā, un es arī pati priekš sevis gribētu iegūt papildu zināšanas. Līdz šim to neesmu īstenojusi tīri laika trūkumu dēļ, jo nu pilns slodzes darbs plus treniņi, plus ir jāatrod laiks manam kaķim un manai ģimenei. Tā kā nu, šobrīd man tam nepietiek fiziski laika, varētu būt mazliet vairāk nekā 24 stundas dienaktī, bet es domāju, ka es noteikti varētu kaut kad nākotnē šo te mazo sapnīti, es viņu saukt, ka mazo sapnīti realizēt, jā. Piefiksēšu un atprasīšu kaut kad pēc pāris gadiem. Kā vispār tu pieminēt ģimeni, kā tavs vīrietis un visi tava ģimene, kā viņu visi attiecās, jo tiešām tad laiks, ko tu pavadi treniņos sacensībās ir ļoti daudz, gan darbdienās, gan brīvdienās, un tevi atbalsta? Protams, atbalsta. Nu jau ir tā, ka visi ar to ir pilnībā apraduši un nevienam ar to nav problēmas, ka es aizbraucu uz laukiem, pieceļos un eju izskriet. Sākumā, protams, bija, nu cik tu var skriet, nu vai tu vēl skries, nu cik tad var. Bet nu jau visi ir pieraduši. Protams, visi rēķinās skriešanas sezonā, kad es varu izlaist kādu kopīgu pasēdēšanu, kaut kādas kopīgas svinēšanas, jo ir tāpēc, kad ir jābūt sacensībās, bet visi to ir pieņēmuši un visi man atbalsta. Cepur nost manam vīrietim, kurš pacieš mani un, ir, un atbalsta un nav izmets no mājas ārā ar visām manām skriešanas kedām. Citu mantu man nav, jo viņš pats neskrien un arī nepiedalās, nu ļoti, ļoti reti piedalās šajās te sacensībās, bet nu kā nu vienu vāru mani atbalsta un ir ar visām četrām par mani. Nu labi, tu pašā nobeigumā varu pastāst par saviem tuvākās nākotnes plāniem, ko tu šogad 2018. Gadā saistībā ar skriešanu gribi panākt, piemēram, piedalīties konkrētās sacensībās vai kaut kāds atkal rezultāts ir? Nu, protams, kad tas mērķis ir uzlabot to rezultātu, kas man ir pašreiz, tas, nu, personal best, bet, nu, laiks rādīs, kā man tas izdosies, kaut kur galvā sēž doma par stundu 20, vai tas sanāks, nezinu, tas ir diezgan liels darbs, jo tās ir 3 minūtes nos no mana personiskā rekorda. Pamēģināšu mazliet uzskriet manēžā, redzēsim, kā sanāks, Forši, jā, kā, neteikšu. Padot ziņu kaut Padošu kaut ziņu, nu, redzēs, kā man sanāks. Jo es neesmu skrējusi manēžā un mazliet ir bail no tā, bet gribu mēģināt, arī treners iedrošina, nu, kad beidzot ir jāpamēģina, jo pagājušajā gadā jau man tā kā virzīja uz to, bet es tā kā nē. Jā, tu skrieni, jo es nākšu tev intervēt, tad noteikti. Šogad arī ir, pa cik pagājušajā gadā sāku sezonas beigās mazliet piedalīties Stirnbukā, arī šogad pārstāvēšu Moller auto komandu un skriešu viņiem zaķu distances, varbūt, ka ne visas, jo tā mana prioritāte tomēr ir šoseja. Nu, tad skatīšos, protams, visi nē, bet nu, skrien Latvijas šie te posmi, arī prioritāte. Ļoti, ļoti gribētos izskriet kaut kur ārvalstīs, bet nu redzēsi, vai man izdosies to īstenos. Varbūt arī plāno kaut kad noskriet 5 vai 10 km šosejām. Jā, būs 5 arī 5, varbūt, kad
pieci var, jā, šogad varētu, nu, Nike skrējiens jāstās vai nu pieci vai, vai, ne, desmit noteikti vai pusīte. Vīra un Rīga, tu domāji? Jā, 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 Vīra un Rīga, bet, nu jā, tos, tā, es saukšu tās par mazajām sacensībām. Neesmu vēl tā, ka viņas tā saplānojas, ir tās lielās saplānotas, nu, un tad pa vidu, pa starpai parasti arī kaut kādas īsās distances iekrīt. Kurš skrien Latviju posms tev labāk patīk, kurā pilsētā? Man ļoti, ļoti patīk Valmiera. Gan jau arī viens no iemesliem ir tas, kad tur vienmēr man izdodas izskriet personiskos rekordus, bet arī tas, kad distance ir ļoti patīkama. Man vienmēr tur ir bijis salīdzinoši viegli skriet. Ir tāds rudenīgs tas laiks un nav karsts un vienmēr tie skrējieni ir ļoti, ļoti patīkami. Jā, Valmiera kaut kā uzreiz nāk prātā. Mīļā Liepāja, protams, kur pagājušajā gadā bija iespēja skriet. Arī tā, tur tā, trasa ir ļoti laba un, un ir patīkami izskriet tās takas, kuras esmu tā kā dzīvojusies Jā. Un darījusies un spēlējusi citas spēles. Jā, nu superīgi. Tad visi mani jautājumi ir uzdoti. Tad varbūt pēdējais kaut kāds komentārs no tevis gribēju pajautāt, lai tu pasaki, kaut kādu, nezinu, iedvesmojošu, kaut kādu domu tiem, kam ir, nezinu, nokāries deguns, ja slinkums iet uz treniņiem, ārā tumšs, viss riebjās, labs kājas, vai vienkārši ir, nezinu, bijis maz traumiņa, negribas, nu, tā kā nav spēka atsākt visu. Kā, kā dabūt to iedvesmu un disciplīnu atpakaļ? Laikam jau vajag vienkārši saņemties un sākt. Vislabākajā gadījumā, ja tev ir kāds cilvēks, kas tev pamudina, kas tev palīdz, un pēc tam jau tā lieta aiziet, jo nu, tās sajūtas pēc treniņa viegla vai grūta ir vienkārši fantastisks manā gadījumā. Pēc darbdienas man tā ir kā fantastiska meditācija. Jā. Nezinu, ko es darītu, jo es nevarētu skriet, es kļūstu neciešama. Aizliedz man skriet kādas trīs dienas un tad labāk man nesatikt. Un jā. Kāpēc tas vīrietis tev atļauj? Vai ne? Ārprāts ļaunies joks. Bet jā, nu vienkārši iet un darīt ir šobrīd tik ļoti daudz iespējas. Iet un piedalīties dažādos treniņos, kas ir bez maksas. Atliek tikai pacelt dibenu no dīvāna un iet un darīt. Un tai nav obligāti jābūt skriešanai. Nu, ej, dari, dai jeb ko citu. Es esmu kā dzīves pierādījums tam, ka cilvēks strādā pilnu slodzi, aizbildinājums man nav laika, es nevaru, nu tās ir pilnīgs muļķības. Modinātāji jāuzliek. Modinātāji jāuzliek, jā, vienkārši iet un darīt. Liels paldies tev, Daiga, šī bija Daiga un Dārta, un tad tiksimies nākamajā tipiskajā intervijā. Paldies par jūsu uzmanību, rakstiet komentārus, atsauksmes, cik laba bija skaņa vai ko mēs varbūt neizrunājam šoreiz. Paldies, atā!